parādīšu, kā mēs izveidojam sagatavus failu vai sagatavus sludinājumu, ko mēs ieliksim Excelā, kas mums būs kā paraugstumistam. Kā mēs izveidojam sagatavus failu, mēs ejam iekšā New Community. Šeit jūs redzat visus tos jaunumus, kas mums ir updates kaut kāds vai kaut kas tāds. Un uzspiežam HC Import Sample. Un redziet, mums ir titles, descriptions un tagi. Šeit mēs daram, mēs ejam iekšā mūsu Etsy veikalā. Kad jūs esat savā veikalā, jūs atrodat kaut kādu sludinājumu, kas jums ir, piemēram, un kas jums bija pats pirmais kā izveidots, un uzspiežam copy. Ko mums no šī vajag, mēs varam atstāt principā jebkuru bildi šeit, tās bildes tiks automātiski tāpat mainīts, lai viņš man nejaucās ar pārējiem, mēs atstāšu šo. Redziet, ir titles, kas mums jānomaina, lai title nomainīta, mēs ejam iekšā šajā mūsu logu rakstā un nokopējam, un galvenais nokopēt, lai būtu priekšā šī tā atstarpa. Tas ir ļoti, ļoti svarīgi, bez tā nekas tur neies. Iekopējam, redziet, keywords 1, keywords 2, tas, kurā vietā mums tiks ielikti tie keywordi. Tad mēs ejam tālāk, descriptions. Un nokopējam visu descriptionu. Tā, un atceramies, atstājam arī šos hashtagus. Tā, kad tas ir izdarīts, mēs ejam uz tagiem, izdēšam visu tagu ārā un nokopējam šo visu. Un spiežam add. Redziet, viņš salicis un mums vēl ir divi brīvie. Tie divi brīvie būs mums priekš jaunā sludinājuma. Tad ierakstam cenu, pa cik jūs tirgojat, ierakstam cik gabali būs un skolu numurs varat dzēst ārā. Tāpat vienam uz leju, varam pastīties, ka šeit mēs atzīmēm About the Listing ID to Finish Product, ierakstam gadu, kategorija mums ir Phone Case un pārējiem mums šeit nekas nav jāķeksē un Renew Options spiežam manuāli, ka mēs pašā manuāli viņu atjaunināsim. Kā tas viss izdarīts? Jā, galvenais arī mums ir shipping templates. Šeit es parādīšu, kādi mani laiki uzlikti. Varat tāds pašs laiks arī sev uzlikt. Latvija 2-3 dienas free shipping, Austrālija. Es tā lēnām skrūlošu, jūs varat piepauzēt un sarakstīt sev, kā jums. Jā, saglabājam. Un tad mēs pie Return Exchange mēs uzliekam, lai mums būtu 7 dienām. Un publish, nespiežam publish, bet spiežam save as draft. Viņš būs mums sagatavs fails. Un sagatavs faili jūs varat redzēt, uzspiežat uz draft. Un redzēt, šeit mums parādās jau mūsu sagatavs fails. Un jā, nākamajā video parādīšu, kā mēs principā importējam iekšā produktu, parādīšu par keywordiem, par dizaineri, visu A līdz Z, un pašās beigās jūs varētu patstāvīgi likt iekšā savu sludinājumu. Tā kā tiekās!